Tajā visā valstī gaisa temperatūras vārstās tikai ap 0 grādiem. Debesis lielākoties aizklāja mākoņi, dažviet arī nedaudz sniegu un pūšu lēns līdz mērens vējš. Latvijas valsts ceļi ziņo, ka vietām valsts rietumos arī uz atsevišķiem ceļu posmiem šobrīd ir izveidojies aplidojums, tādēļ autovadītājiem jābūt īpaši piesardzīgiem. Dienas laikā kopumā nokrišņu Latvijā būs maz, bet debesis vēl aizvien būs lielākoties mākoņainas un skaidrosies tikai brīžiem. Arī vējš saglabāsies lēns līdz mērens un pūtīs no dienvidu austrumiem, bet maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā nepārsniegs mīnus 1 plus 4 grādus. Galvaspilsētā šis rīts arī vēss temperatūra vien ap plus 2 grādiem, bet dienā nekļūs dižu siltāks, jo termometrs tabiņš sasniegs vien plus 3 grādu atzīmi. Un vakarpusē, kā Rīgā, tā arī citviet Latvijā, gaisa temperatūra diezgan strauji sāks pazemināties.